Re, viss ēters ir te! Lai paustu savu atbalstu Ukrainas iedzīvotājiem un piketa sakinē Krievijas karam Ukrainā dalībniekiem un veidotājiem, Latvijas laikmatīgās mākslas centrs sadarbībā ar Paula Stradiņa medicīnas un vēstures muzeju aicina ikvienu iesaistīties aktīvismu un protestēšanas darbnīcas ciklā līdzdalības darbnīca. Galvenais droši vien pat nav provocēt, bet mēģināt vienam otru sadzirdēt un saprast. Nu. Kaut kādā veidā nojaukt to pasaku, ko stāsta Putins. Mēs piedāvāsim dažādas metodes, kā cilvēki var paust savu viedokli, ne tikai atnākot uz kopīgu protesta akciju, bet arī esot kaut vai savā ikdienas dzīves vidē, izliekot ziņu par to, ka es esmu pret karu, vai izliekot ziņu, hei, mosties. Un tāpēc man liekas, mākslinieki var būt tā sociālā grupa, kas palīdz cilvēkiem neaizmirst savu pienākumu un atbildību, un neaizmirst to, ka mēs šeit joprojām esam tie, kuriem ir balss, un kuri spēj mēģināt mainīt situācija, kurā ir gan Ukrainas iedzīvotāji, gan arī Krievijas iedzīvotāji. Un es gribētu teikt, ka mēs visi esam informācijas kara karēvji, un mēs nedrīkstam dezertēt. Šeit muzejā tad mēs esam atvēruši drošu telpu šai pilsoniskai aktivitātei, un katru vakaru šonedēļ un nākamo nedēļu līdzdalības darbnīcas vadīs dažādi mākslinieki. Valmierā jau šovakar notiek atbalsta koncerts Ukrainas bēgļiem Latvijā un ziedojumu vākšanas kampaņa. Šī koncerta laikā mēs sniegsim praktiski informāciju, kāda tieši valmierieši Valmieras novadā var palīdzēt Ukraiņiem. Tiem, kas ir jau šeit ieradušies, un šobrīd informācija ir tāda, ka mums vismaz ir 200 šo te patvērumu meklētāju no Ukrainas. Arī Cēsīs mākslas telpā Mala šovakar notiek dzejas lasījuma vakars Ukrainas atbalstam, ko organizē Cēsu mazais teātris. Savukārt sestdien gaidāms koncerts Roks pret okupāciju Cēsu pilsparkā. Aneta Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.